Lūk, šādi izskatās un rūts šaursliežu bānītis, kas dodas vairāk nekā 1300 km tālajā ceļā uz Haivoronas pilsētu Ukrainā. Gala mērķis – Ukrainas uzvara. Šaursliežu dzelzceļos ir šādas te lokomotīvas, kas strādā kā mobīli lielajaudas elektrības ģenerātora. Trīs fāzu 50 kW jaudas. Un, teiksim tā, iedomājoties, ka tas ir tas mirklis, kad enerģētikā tika radīta rieciena, ka šī lokomotīva tiešām varētu palīdzēt, es atradu, kur tāda ir šobrīd pārdošanā pieejama. Viņa nāk no Lietuvas. Ar ziedotāju un uzņēmumu LMT atbalstu izdevās iegādāties šo lokomotīvi, kas dodas ceļā uz Ukrainu, kur to pārņems radniecīga ar dzelzceļu saistīta organizācija. Lokomotīva kalpos dažādām vajadzībām, bet pēc kara tā nonāks muzejā. Pavadīt lokomotīvu tālajā ceļā ieradās arī Haivoronas mērs. Mums 2022. Gadā nebija elektrības vairākas dienas, arī ūdens. Būtībā nebija nekā, kas nepieciešams sadzīvei. Tas bija kritiski. Mums visa pilsēta ir saistīta ar dzelzceļu. Ja gadījumā nebūs elektrības, tad mēs iedarbināsim šo lokomotīvu. Turklāt tieši Haivorona izvēlēta tamdēļ, ka tās infrastruktūra ir piemērota. Šim vecajam bānītim ir ļoti simboliska nozīme. Mēs to galvenokārt izmantosim kā alternatīvu elektrības ieguvu savotu, kas apgādās šo mazo pilsētu ar tās iedzīvotājiem, kas nav pametuši savus mājas. Otrkārt, mēs ceram, ka nākotnē varēsim savienot Ukrainu ar Latviju arī pa dzelzceļu. Noteikti tā būs un noteikti ar modernāku dzelzceļa līniju. Vita Onstratolovs Perševits, Latvijas televīzija.